Ir diezgan daudz iemeslu, kāpēc es jums vēlētos pastāstīt par Airītes dzelzceļa staciju. Jā, mēs varam sākt viņus uzskaitīt. Airītes vārds vien Latvijas vēsturē daudz ko izsaka. Oskara Kalpaka atceroties. Un šī, jāsap citam, vienīgā Airītes dzelzceļa stacija, kas jebkad ir eksistējusi. Jelgavas Liepājas dzelzceļa līnija. Tā mums arī ir viena no svarīgākajām dzelzceļa līnijām. Un Latvijas brīvvalsts starpkara periodā pirmā uzbūvētā, un mēs ar to lepojamies. Protams, pats stacijas ēka, brīnišķīga celtne, arī viens no mūsu starpkara perioda lepnumiem, bet tas galvenais iemesls faktiski, kāpēc šodien runājam par Airītes dzelzceļa staciju, ir tāds, ka šī stacija, kaut arī vilcieni šeit nepietur, kaut arī pasažieri sen šeit nav redzēti, joprojām ir dzīva, elpo un attīstās, un varbūt tieši šodien viņi pat ir labākā kondīcijā nekā jebkādi iepriekš. Un iemesls tam ir pavisam vienkārši, stacija ir nonākusi patiešām gādīgās rokās un tādās rokās, kam rūp gan visa dzelzceļa vēsture, gan arī stacijas ēkas vēsture un stacijas ēkas tagadne un arī nākotne. Un faktiski var teikt, ka cilvēki, kas uztur šo staciju un attīsta, viņi tur ieliek visu savu dzīvi un lielāko daļu no savu kapitālu. Un tāpēc pavēstīt to un parādīt, kāda izskatās Airītes stacija šodien, ir patiešām liels baudījums. Bet atgriežoties pie vēstures, vilciena satiksmē starp Jelgavu un Liepāju tika atvērta pilnā apjomā 1929. gadā, bet vilciena Airītes stacijā sāk pieturēt jau gadu iepriekš, faktiski 1928. gada pašā nogalē. Un toreiz stacijas ēkas nebija, jo, protams, primārais uzdevums bija uzbūvēt dzelzceļu un tikai pēc tam nodrošināt varbūt tādu pilnvērtīgu stacijas funkcionēšanu tajā ziņā, kad ar visu ēku, bagāžu šūni, preču šūni. Pašā sākumā tas bija kaut kāds pagaidu vagoniņš, kur vienkārši atradās stacijas dežurants un, protams, tāda improvizēta uzgaidāmā zāle bija ierīkota. Bet 1935. gadā šāda te pamatīga priekš teiksim, vietējiem apstākļiem stacijas ēka tika uzbūvēta. Un to jūs arī redzat šodien, kādā viņa ir. Un faktiski tika uzbūvēta ļoti tāda pamatīga un arhitektoniski interesanta ēka. Nav īsti līdz galam noskaidros, kurš ir šīs ēkas galvenais arhitekts, bet varam pieņemt, ka to izstrādāja Latvijas dzelzceļa tehniskajā daļā. Un mājas īpašnieks saista tomēr šo te stacijas dizainu ar Artūru Tramdahu vārdu, kurš ir faktiski viens no arī Latvijas dzelzceļa dibinātājiem, jeb tiem cilvēkiem, kuri iestājās par neatkarīgu Latviju un neatkarīgas Latvijas dzelzceļa tapšanu un bija arī pašā sākumā viens no galvenajiem menedžeriem dzelzceļā. Un viņa dzimtās mājas atrodas netālu un ļoti iespējams, ka viņš arī ir pielicis roku šīs stacijas gan dizaina tapšanā, gan arī būvniecībā, jo būvēts tik tiešām ir godprātīgi tās lietas, kas ir saglabājušās, un tām stacijai drīz jau tuvojas 90 gadu jubilei, tās joprojām ir augstas kvalitatīvas un augstas raudzes izstrādājumi. Līdzīgi stacijas ēkas ap citu tika uzbūvēta arī jostā, bet tagad tā vairs nav, tā kā mēs varam teikt, ka Airīte ir unikāla savā arī arhitektūrā. Ko vēl, lai pasaka par Airītes stacijas ēku? Nav jau vairs daudz ko teikt. Vienkārši ir mazliet jāpaskatās un noteikti jāatbrauc ciemos, jo tas ir to vērts.